Akciju sabiedrība Rīgas siltums katlumājā Kuģu ielā 26A uzstāda sistēmu Optinox, kas samazina kaitīgo izmešu saturu par vairāk nekā 60%, tādējādi īstenojot efektīvu, ekonomisku, vidē un iedzīvotājiem arvien draudzīgāku siltumenerģijas ražošanu. Rīgas siltumam ir ilgtermiņa attīstības plāns un arī vidējas termiņa strateģijas plāns un abošais plānos viņi iekļaujās kā viens no elementiem, lai uzlabotu siltumenerģijas ražošanas efektivitāti, samazinātu ražošanas izmaksas un nodrošinātu drošu siltumapgādi rīciniekiem, mūsu klientiem. Un šī iekārta ir tikai kā neliela sastāvdaļa visā un papildina šo te mūsu efektivitātes plānu kā tādu. Izmantojot jauno sistēmu ražošanas procesā, tiek patērēts mazāks dabas gāzes daudzums, tomēr saražotās siltumenerģijas apjomi paliek nemainīgi. Sistēmas ieviešanā akciju sabiedrība Rīgas siltums ieguldījusi 725 000 eiro un paredzētais atmaksāšanās periods ir mazāks par 10 gadiem. Innovatīvais šā iekārtā ir tas, kas līdz šim citur netika izmantots, kas ir, kad gaiss, kas tiek padots deglim, gāzes sadegšanai, tiek uzsildīts ar aizejošām dūmgāzēm no katla, viņš tiek uzsildīts un mitrināts. Šī uzsildīšana un mitrināšana notiek šajā siltummaimī, kas ir rotējoša, kas griežās uz riņķi, kas ir šajā iekārtā. Līdz ar to tad gaiss ir tādā veidā sasilst. Viņš ir siltāks, viņš ir mitrāks. Un līdz ar to, ka degšanā piedalās mitrs gaiss, tiek samazināti NOx izmeši. Akciju sabiedrība Rīgas siltums ir pirmā Latvijā un arī Baltijā, kas uzstādījusi sistēmu Optinox. Kā norāda Rīgas siltuma pārstāvi, iespējams, ka nākotnē līdzīgas sistēmas varētu parādīties arī citās katlumājās. Pirmkārt, tas ir tīrāks gaiss, ja, kas mums ir ļoti svarīgi. Ir ceļuši man kā mājokļu vides komitejas priekšsēdētājiem noteikti uzlabos gaisa kvalitātes radītājus visā, ja ne pilsētā, tad Pārdaugava noteikti. Jo uzstādot šo tehnoloģiju, mēs dabūsim slapekļu dioksīdu samazināšanu par 60% attiecīgajā rajonā. Otrais, tas ir ekonomiski izdevīgi, jo mēs palielinām efektivitāti šim te katlam par 6%, līdz ar to mums būs mazāk patērēta gāze, tā izēviela, ja, un vairāk produktu mēs dabūsim saražotu siltuma enerģijas. Viena no akciju sabiedrības Rīgas siltums darbības vērtībām ir vides saglabāšana, gudra un tālredzīga dabas resursu izmantošana, vienlaikus ierobežojot kaitīgo vides faktoru ietekmi gan uz cilvēkiem, gan dabu. Un Optinox sistēmas uzstādīšana ir viens no mērķtiecīgiem akciju sabiedrības Rīgas siltums soļiem vides politikas principu īstenošanā.